Latvijas Republikas Tiesības sargs sadarbībā ar Eiropas Tiesību studentu asociāciju Latvijā organizē tiesas procesa izspēli cilvēktiesībās. Sveiki, mans vārds ir Lauris Lietes. Es esmu vērtināts advokāts un lectors Latvijas Universitātē un Rīgas Juridiskajā augstskolā. Jau daudzus gadus es labprāt un ardieksmi aktīvi piedalos. Tiesu izspēļu vērtēšanā man aicina uh, Eiropas studentu uh, kustību, juristu studentu kustību Latvijā uh, - Õhtu, Jūrijā - vērtēt uh, ties, uh, tiesu izspēļu kandidātus, pretendentus uh, galvenokārt konstitucionālajās tiesībās, bet arī citās tiesību jomās. Tiesas procesa izspēlē Latvijā ir bijusi laba vēsture. Jau daudzus gadus Latvijas Universitāte, Rīgas Juridiska augšskola, citas Latvijas skolas piedalās dažādās tiesas procesa izspēlēs. Leukā jau pazīstamākā ir koncepcionālo tiesību izspēle, tagad ir arī civiltiesība, krimināltiesība un arī administratīvā procesa. Beidzot, ir pienākusi kārta arī ļoti nozīmīgai jomai proti cilvēku tiesībām. Cilvēktiesības ir relatīvi jauna nozara, un tā, protams, ir ļoti aizraujoša, jo nozara, kas pārklāj jebkuru tradicionālo tiesību nozaru, ir ne tikai visaptvaroša, bet arī ļoti dziļa. Tāpēc cilvēktiesībās praktizējošiem ir jābūt gataviem specializēties un ieti dziļumā ļoti daudzās jomās, ļoti daudzās nerealizētās sfērās. Jāsaka, ir labi, ka mums ir vadlīnijas, ko dod ne tikai doktrīna, ne tikai profesori un akadēmiķi, bet arī. Tiesas, protams, Eiropas cilvēktiesība tiesa, arī Latvijas satvērsmes tiesa, protams, tādas vadlīnijas, pēc kurām mēs zinām, kā aizstāvēt personas tiesības, kā nodrošināt cilvēktiesību ievērošanu. Latvijā cilvēktiesība jomā mēs esam gājuši ļoti tālu. Latvija ir viena no rekordistēm, skaitot uz sūdzību skaitu uz iedzīvotāju kopējo apjomu. Tātad tas nozīmē, ka mums ir aktīvi cilvēki. Aktīvs arī aktīvs juridiskās personas, jo ir gadījumi, kuros cilvēktiesības varam piemērot fiziskām un juridiskām personām. Katra ziņā tas ir ļoti labs pamats, ļoti laba augsne, lai uz tās jaunie juristi, topošie juristi specializētos un iedomātos arī mēģināt roku. Ļoti labi, ka tiesībai arks ir kļuvis par patronu cilvēktiesību izpēlēm. Un, lai šī pirmā izpēle kļūst par ļoti augstu, kvalitatīvu, profesionālu standārtu, pēc kuras daudzām tālākām, turpinātām izpēlēm būtu jāpalīdzinās, lai veicās studentiem, kas gatavojās, lai veicās vērtētājiem un, protams, sabiedrībai no tā viennozīmīgi būs daudz labāk. Paldies, lai izdodas!